vairāk nav, mēs varam pāriet pie nākošā dienas kārtības jautājuma. Ja pie pirmā jautājuma ir debesis ieradies par grozījumiem, man vēlas vēl domas, finanšu komitejas laukumā. Tad iepriekšējā finanšu komitejā, tad ir izskanējā priekšsakums, tad attiecībā uz komiteju sažīgojas materiālu saņemšanas laiku, tiem visiem plānotas norises laiku. Un iepriekšējās laukuma noteikts tātad viena diena, un tad piedalījums pie grozu par finanšu nolikumu un paredzēt izdevas materiālu nosūtīšanu trīs dienu laikā. Nu, trīs dienas pirms komiteju sažīgojas. Un tādā tarpīcības sagatavotās grozījumī, kur noteic, ka 10. punktā aizstāt vārdu vienu dienu ar vārdu trīs dienas. Par tām trim dienām. Tagad kā sanāk, ja trešdien mums ir sēde, kad ir jāizsūta materiālus? Piekdien. Tas tā mienas ir ļoti nepatīkami. Varbūt ar divām dienām? Jā, sociālā komitē arī izskanē šis te priekšlikums divas dienas. Divas dienas. Nu, lai pirmdien to varētu izdarīt. Tas ir piekdien diena un bieži tā ir problēma. Sagatavot un izsūtīt. Ja piekdien sagatavot, pirmdien izsūtīt un nav. Nav jautājumi. Nu, divas, trīs dienas, un pietiks laika iepazīties. Labi, dienu iepriekš, tas ir varbūt pamats. Divas dienas. Tā, vai mēs varam vienoties? Nē, es tikai izteikties. Ja, šodien mums finanšu komiteja, ja, par visiem jautājumiem jūs saņemat dienu pirms materiālus. Visi, kas likums prasa, ja? Nu, dienu pirms. Nu, šodien ir tā īsta diena, kad mēs šodien strādājam, ja? Nu, par kaut kādiem iepirkumiem, ja? Nu, teoretiski, nu, kādu jautājumu paņemt. Nu, par atdošu industriju centru būvniecību, ko jūs saņemat, kad deputāti? Nu, ko jūs saņemat? Ko mēs saņemam? Pasaki. Nu, kārtē reize mums ir... Nu, pasaki, ko mēs saņemam. Ko mēs saņemam? Vienkārši lemo projektu, bez materiāliem, bez kāda, kas ir nolikuma rakstīts. Līdz ar to es uzskatu, ka trīs dienas, pirmkārt, ja jūs godīgi lasīsiet, ja šeit ir viena diena, tikai jaunatne stratēģija, ja viņu salīdzināt izlasīt. Man ir jautājums, kur ir problēma tehniski, reizi mēnesi, mēs tak neveidojam tā, ka ceturtdienu sanācam un visi, ja. Ja sociālā komiteja cik virzīja jautājumus finanšu komiteju, neizskatot savu jautājumu, viņu virza mums. Nu, ja mēs tā strādāsim, tad mums logiski nekād mēs nepaspēsim. Sociālā komiteja vajag izstrādāt savu lēmumu projektu, jā, un domāt, vai jūs sēdi vai mums, jā. A sanāk tā, ka viņi savus jautājumus baš mums, jā, līdz ar to kāda problēma. Mums vajag savu darba kārtību veidot un izsludināt visu. Es nedomāju, ka tā ir liela problēma. Tā nav problēma. Tu man vienkārši vajag ceturtdien taisīt komitejas. Es tikai par to. Vajag par piekdienu. Tā jau tā neko nemainās. Mainās. Tādi mainās. Ticināt. Ļoti mainās. Piešajot darbinieku noslogus. Šeit, šeit kā darbinieki strādā, lai izsludināt dienas kārtību? Arī tieši samtīgi strādā. Cilvēks, ja materiāls jau savā, tā ir vajadzīgi darbinieki. Sagatavots lēmumu projekts, lūdzu, iesniedzams. Viņš varbūt iesniegts šodien pēc bet tu redzi, tev nepatīk sagatavots lēmumu projekts, tev vajag arī apakšā visu dokumentāciju. Nu, tā kā šodien tas izskatām, ir... svitrojam visus jautājumus, kas nav sagatavoti atbilstoši nolikumi. Nav svarīgi diena ja vai... Ja tu gribi, ka lēmumu projekts var stumdīt, mēs gribu tā, ka mēs paši pieņemam, jā. Ja mēs nevaram, jā, nu, pacel roku, kas izlasīt to jaunatnes politiku stratēģiju. Nu, paceliet godīgi roku. Nu, kas pacels? Nevien? Es. Nu, es izlasīju. Ja labi mums ne tā. A ko jūs atnācāt strādāt? A ko jūs atnācāt, ka deputāti strādāt, nu, jums tā problēma? Nu, izlasīju to strategiju, nu. Nu, konečno, nu, gudnu. Nu, otri, gudnu. Tā, man ir jautājums, ja kāpēc vajag ne tikai tad 8. Punktu mainīt, vai 9. Vajag. Ne tikai sēdes vietu un laiku nosaka, jā, 9. Punktā darba kārtību, sanāk tā, ka mēs darba kārtību kādu uzzināsim. Paši nesapratam, ko mēs gribam, jā. Vēl jautājums, jā, par to video, jā, audio. Šodien sagatavots, jā, izmainos nolikuma lielā, finanšu komiteja nolikuma ir kaut kas iekļauts. Tā,
finanšu komiteja no iepriekšējiem gadiem, kad viņi ir apstiprināti, un te ir tieši tas pats, kas arī rakstīts, ka itī jau ir 9. vai 8. punktā ir itī ieraksts. Jā, tāda formulējuma tev lielam nolikuma plānojam. Tur ir atļauts video un audio filmēšana. Ja tur ir pie grozījumi finanšu nolikumi, tad tam tikai aizgājumi līdz grozījumi lielu nolikumu. Jā, bet tā liela nolikuma grozījuma pretrunā ar to, ko mēs runājam pirmajā. Ja nu sākuma laikam finanšu komiteja nolikumu vai kaut ko mainīt. Nu, pateic, es arī aicinu, ka finanšu sociālai, komiteja... Sociālais, kur ir nolikums? Viņi paši izbudroja, mēs nevaram korrigēt viņu. Iepriekšēji bija, ka nevienam neaizliegt, ja video un audio ierakstīšana, viss. Ja. Pašlaik jūs izgudrojat, ka jūs to paši darāt, ja ievietosiet Aglonelu, nu tad vajag finanšu komiteju, to ir apstīt, nu. Vadim, dotajām vietnēs uzskatu priekš tām, mums ir tās komitejas sasaucas, vai mēs šos te jautājumus izrisinātu, lai saprastu, ko tieši arī deputāti zināmā mērā vēlās redzēt tajos. Var jau gatavot vienu nolikumu, otru, trešo, ceturto un piekto variantu. Bet var, kā teikt, sanākt pie apaļā galda, izrunāt visu un saprast virzienu. Jā, es tikai nevaru saprast, kā jurista raksta liela nolikuma tā, maza nolikuma tā. Tas ir viens tāds pats cilvēks. Es saku, tāpēc, ka chronologiski bija mēs atkrīti. Tāpēc vispirms bija priekšlikums tikai par tiem dienām, un pēc tam priekšlikumi ir par to lielu nolikumu. Bet šodien, tad mēs tā kā atnācam strādāt, jā. Bet es nepaspēju vienkārši fiziski. Tā ir cita lieta, jā. Sanāk tā, ka nepaspēju. Jūs piekrītat, ka vajag to finansu komitēju nolikumu, veikt izmēr. Paldies. Vajag to darīt, jā. Citi, kuri nelasīja, jā, kāda priekšlikuma ir. Kuram vienu dienu ir par daudz. Nu, tad, Vadim, kāds ir priekšlikums dot jāmeklē? Nu, viņi zina, kāda priekšlikums. Pirmkārt, ja nemaldos 8. vai 9. punkta, ka jūs, kas sēdi finanšu komiteja priekšsēdē, ne tikai vietu un laiku nosvērtā, arī darba kārtību. Tas ir punkts izņemts ar streikas svētību. Kāda iega man zina, ka būs komiteja, ja es nezinu, par ko jautājumu ir. Tad praktiski mēs varam šo te jautājumu skatīt uz nākošo finanšu komiteju, sakārtot visu nolikumu, ja? Kādi ir priekšlikumi deputātiem? Var palabot ir šeit, kāda problēma? Labi, kāds lūdzu? 9. pants. 9. pants, jā. 8. lai būtu rakstīts, ja, par audio, video, to, ko jūs izgudrojat tur, ja mēs par to nobalsosim. Ja mēs šeit balsojam, tad mēs automatiski piekritam tā ir nolikumi, ja, nu, tie formulējumi ir visi vienādi. Kas veids audio un video? Tad jautājums juristam, ja, tad jābūt punktam, ka video, audio, video faili pievienojam pie finanšu komitejas protokola, jo tas ir dokuments. Tā nav tā kā dziesmu svētkos, ja paklausīt nevarbūt. Vai var būt 11 prim? Kāpēc viņš grozīt 4 reizes, ja tur es neko tā neatradu? 11 prim. Ja nesanāca komitejā un tā tālāk un tā tālāk. A kas tur grozīt 4 reizes? Ko mēs tur grozam un grozam? Viens grozījums 11. gada, 13. 14. A ko mēs tur mainām? Nu, 17. gramatiskas kļūdas drusku varādot. Komitejā. Denis tur grib precizēt par audio video, jo pašlaik vajag balsu pit, ka virzīt vai nevirzīt, jā. Man ir jautājums, kas būs tas atbildīgs, jā. Kā mēs to visu nodrošināsim, jā. Mums kādi ir priekšlikumi? Nē, es nezinu, es neizstrādāju to nolikumu lielu izmaiņas, jā. Tur ir pateiks, kā mēs to visu darīsim, kā tas būs tehniski, jā.
Tad man ir jautājums, ja es nopiršu kameru, man būs tiesības filmēt? Vai ar to formulējumu jūs mākslīgi darat tā, ka darbiniekam būs tiesības, jau pazuda frāze, ka jebkurš, kurš var atnāk un filmēt, būs viņam tiesības? Man būs tiesības filmēt? Tur rakstīs, ka fizisku personu atāstu. Tur rakstīs, ka visiem? Jā. Tā ir tur nav vai aizdrugumā filmēt. Paldies, tur ir atļauts? Tur ir nav aizliegts, tad? Ir atļauts. Atļauts, jā. Nu, izlasiet, kā tur rakstīt. Par kādu mēs tā runājam? Kaut kā sākās. Par finanšu vai par lielu? Ja jūs izlasiet visus materiālus, jūs varat saprast, jā. Nu, paldies, bet tagad mēs ko skatām? Mēs skatām kontekstu. Nu, nevaru izmainīt finanšu, ja tas ir pretruna ar to, ko Denis sagatavoja lielam nolikumam. Mēs lielo nolikumu apstiprinājam tagad. Nu, pagaidiet, kā mēs jūs gribat? Mēs pirmi vēl nenonāk. Nu, jā, nu, labi, balsojot 10 reizes, jā. Pasaulis. Ja jūs gribat mainīt punktus, lūdzu, tagad nolasīt, kā tie punkti skaņās. Tāpēc mās priekšlapjums var būt tās ir. Vai jūs atliekat to jautājumu labāk? Jā, mēs arī tā paskārāt domājās. Nu, tad lielu mūsu mājā. Tā kā zormā pievācā hierarkijā, es pirms mums māju tāpēc nolikumu, lielu nolikumu. Tas ir kā juntā. Normāt domāt, ja sāksies, un kura vēl pārēj nolikumu. No tā, tas ir finanšu komitejas nolikums, tad arī sociāla izglītības un kultūras jautājuma komiteja jātaisa, tad būtu grozījumi saskaņi apstiprināto atļaudzību. Nu, līdz ar to tad visu vajag apturēt un pārskatīt vēlreiz, tāpēc, ka sanāk tā, ka jūs izstrādājat nolikumu, a mēs finanšu komitejas kā locekli vēl neko neizgūtam, a jau mēs šādien labu projektu jau saņemam. Nu, šeit arī jautājums tikai par trim dienām. Mēs varam nākamā sēdā šeit ir trīs dienas, jā, bet es lasu te visu dienu skatību, vai kā jūs domājat, vienu jautājumu? Nē, nu jā, ja mēs apstiprinām šodien lielu nolikumu, tad nākamā sēdā tā paredzētā. Lielu nolikumu jūs izlasiet, tur vēl ir pretruna, daudzi punkti ir pretlīkumi, jā, principā, jā, mēs to redzam. Labi, tādā gadījumā ir priekšlikums, un es arī atbalstu arī Osvaldu dotajā mirklī, tāpēc šos te jautājums lielo pašvaldības nolikumu, bet vienalga mēs viņu izdiskutēsim šo sagatavoto lēmumu projektu, lai nebūtu tā, ka arī pēc tam mums sāksies diskusijas, bet vēlreiz atlikt uz nākošo mēnešu caurskatīšanai, jā, jau ar tiem aizrādījumiem un precizējumiem, ko mēs šodien izrunāsim. Pašreizajā momentā mēs redzam, ka finanšu komitejas nolikumā jau ir kaut kādas labojumas lietas, līdz ar to ņemsim vērā izteiktos priekšlikumus un uz nākošo komitejas sēdi sagatavosim. Vai ir kādi citi priekšlikumi ierosināmi? Ja nav, tad lūdzu aicinu balsot, kas par šī jautājuma otrreizēja caurskatīšanu. Paldies, tātad visi pieci pārti.